Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Laivits arī šajā pirmdienā Rīgas pilī uzklausīja līdzinējo valdības vadītāju Krišāni Kariņu par to, kā viņam soks sarunās ar partijām par jaunās koalīcijas izveidi. Vai ir kādi jaunumi? To tūlīt tieši redē uzzināsim. Kolēģi Madara Līcīte mums ir pievienojusies. Madara, sveicināt un vārds tev. Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Pirms īsu brīža noslēgušās es teikšu no jau kārtējās valsts prezidenta Egila Levita sarunas ar līdzinājo premjeru un arī iespējams nākamo premjeru Krišānu Kariņu. Un valsts prezidents pēc sarunas uzsvēra, ka Krišānim Kariņam jāturpina tālāk runāt ar šīm trim potenciālām valdību veidojošām partijām. Taču tam vispirms jāvienojas ir par memoranda tekstu, par jaunās enerģētikas ministrijas veidošanu, par amatpersonām, kas būs ministri, un arī par valdības deklarācijas tekstu, un arī prezidents minēja, ka tieši tad viņš arī pēc šo soļu izpildes viņš varētu būt arī gatavs nominēt premjerāmata kandidātu, kuram uzdos uzticēt sastādīt nākamo valdību. Bet īpaši prezidents pievērsās šiem enerģētikas ministra jautājumam, sakot, ka vairākās Eiropas valstīs ir šāds ministrs un brīdī, kad ir kāds aktuāls problēmas, būtu jābūt valdības locekliem, kurš būtu atbildīgs par to risināšanu. Viņš arī uzsvēra, ka ir rēķņu skaits tādēļ nepieaugt un šajā ministrijā strādāt līdzinējo departamentu darbinieki. Un šodien pa dienu no rīta pusē notika apvienotā saraksta sarunas ar jaunu apvienību. Tieši apvienotā saraksta pārstāvjiem bija iebildumi priekš jaunās enerģētikas ministrijas veidošanu. Un lūk sižets. Pēc iebildumiem par jaunas enerģētikas, klimata un vides ministrijas izveidi, šodien turpinājās apvienotā saraksta un jaunās vienotības sarunas. Ja arī pēc tam nav saņemts skaidrs apvienotā saraksta jāvārds ministrijas veidošanai, nojaušanas, ka kompromiss varētu tikt panākts. Briest nepieciešamais sadarbības gars, kompromisa gars, lai mēs varētu virzīties uz priekšu. Šis te kompromisa gars tik tiešām briest. Šobrīd ir jautājums, ko mēs cenšamies kopīgiem spēkiem atbildēt, ir tieši, ja veidojam šo jauno enerģētikas, tur vēl klimata un vides ministriju, kā šī ministrija darbotos, kas būtu šīs ministrijas atbildībā un kas iespējams nebūtu šīs ministrijas atbildībā. Tam, ka nākamās valdības vienam no centrālajiem uzdevumiem jābūt neatkarības notrošināšanai no Krievijas energoresursiem un konkurēt spējīgas energoresursu cenas, vienlaikus domājot par klimata mērķu sasniegšanu, piekrīt arī apvienotās saraksta pārstāvji. Mēs esam vienojušies par to, kas vēl papildus ir jāsagatavo, kāda ir informācijas, jāsaprot, kas tie pa departamentiem, cik viņi var tikt atrauti no tām ministrijām, cik viņi ir integrēti ar citām tēmām. Nākamās partijas sarunas par jaunās valdības veidošanu tiks turpinātas trešdien. Kariņš norāda, labāk runāt ilgāk un tikt skaidrībā par veicamajiem darbiem, nekā ātri vienoties un tikai pēc tam domāt, ko valdībai darīt. Madara Līcīte, Ivara Žepickas, Latvijas televīzija. Vēl tikai piebildīšu, ka jau rīt uz pirmo sēdi sanāks jaunievēlētā 14. Saime. Tad arī tiks nolasīts premjera paziņojums par valdības atkāpšanos, taču saskaņā ar satversmi valdība turpinās darbu līdz jaunas valdības izveidošanai. Jāni, vārds tev!